Labdien visiem skatītājiem, šeit jūsu otrais mīļākais youtuberis Jēns. Šodien parunāsim par tādu interesantu tēmu. Kurš atcerās laikus, kad veikalā bija pieejams tikai govs piens? Tas bija ļoti sen, un kopš tā laika ir parādījušies jau jauni produkti, kā piemēram auzu piens, rīsu piens, mandeļu piens, un protams, vecais labais sojas piens. Holy shit, kas tas par jaunu produktu? Bio, soja, drink, natur, vegan! Fak garšo pēc sūda. Šie augu bāzes produkti palika ļoti populāri, jo, kā mēs zinām, tad daudziem cilvēkiem nav tolerances pret piena produktiem, un bieži vien sekas no piena produktu lietošanas ir vai nu izsitumi uz sejas, vai nu problēmas ar vēderu un tā tālāk. Protams, ļoti pozitīvi, kad ir kāda alternatīva, kuru var izmantot, bet pēdējā laikā zinātnieki, tā vismaz man izskatās, ka mēģina uztaisīt pienu pilnīgi no jebkā. Šajā gadījumā pie apvāršņa ir parādījies jauns produkts – prusaku piens. Jā, tieši tā, cilvēki. Pirms apmēram 3 gadiem zinātnieku grupa veica eksperiments ar prusakiem un atklāja, ka viena no prusaku sugām ražo pienu. Tiesa gan tas nav tāds pats piens kā no govs, jo tas nav šķidrā, bet kristāla formā. Un kā atklājas, taču šis piens kristāla formā ir pilns ar uzturvielām. Patiesībā tajā ir, ja nemaldos, tad gandrīz kā 3 reizes vairāk uzturviela kā parastajā pienā. Kas no vienas puses ir diezgan loģiski, ja tas ir kristāla formā, tad šajā pienā nav ūdens vai jebkāda šķidruma, un tā masa ir tikai uzturvielas. Kā jau es minēju, tad pienu ražo tikai viena konkrēta prusaku suga, tā kā varat nemaz nemēģināt savās lauku mājās pie vecmām viņām izsaukt tos prusakus, tie pienu neražo. Un šī konkrētā suga dzīvo, cik es sapratu, tad tikai siltojos klimatos. Kā arī, atšķirībā no citiem insektiem, šie prusaki savus mazuļus piedzimdē jau dzīvus, un, protams, piens ir domāts priekš viņu mazuļiem. Pagaidām gan zinātnieki joprojām mēģina izpētīt, vai šo pienu var lietot uzturā arī cilvēks, jo tas iespējams ir toksisks. To mēs nezinām. Es nezinu, ja kāds grib izmēģināt šo eksperimentu, tad es arī pat Google nevarēju atrast nevienu pašu bildi, kā tas piens vispār izskatās. Ka pagaidām, cik es sapratu, tad, lai dabūtu vienu pilīti piena, ir jāizsalt 100 prusaki. What the fuck? Kādā veidā mēs to pārtaisīsim par kaut kādu komerciālu operāciju, man nav ne mazākās miņas. Bet, ja tas izdosies, tad ar šo pienu varētu barot trešās pasaules valstis. Vismaz tāds ir plāns. Kā jūs teicu, pagaidām viss tas ir eksperiments stadijā. Cilvēki, ko jūs domājat par šo pienu, vai jūs to certu? Kas būs nākamais, no kā taisīs pienu? Es nezinu, jēna subscriber piens vai kaut kāds ābola piens vai kāpura piens. Kas būs nākamais trends? Nu, to mēs redzēsim noteikti nākotnē. Nospiešat šim video laiku, ierakstat savas domas un tiksimies nākamreiz. Atā visiem!